jau ir trešā Krievu skolu aizstāvju protesta akcija. Ja iepriekšējās reizēs aktīvisti aprobežojās ar bļaustīšanos pie izglītības ministrijas, tad šoreiz tiek rīkots gājiens. Pulcēšanās uz to notika iepratim ministru kabinetam. Sanākušie rokās turēja plakātus ar uzrakstiem "Valoda līdz Kijevai novedīs rokas nost no Krievu skolām, stop etniskajai diskriminācijai". Tika vicināti Krievijas karogi, ik pa brīdim izkliegti saukļi. Krievu skolu aizstāvi protestu rīko, jo nav apmierināti ar izglītības ministrijas plāniem no 2018. gada mazākumtautību skolās pāriet uz 80% mācību programmu apguve latviešu valodā. Ja ministrija aktīvistu prasībām nepiekāpsies, protesti turpināšoties. Skolēni grib zināt labi latviešu valodu, bet negrib mācīties, jo sevišķi tikai valsts valoda. Tas kaitē viņu uz veselību, vairāk laiku jāterē mājas darbiem, jātulko no vienas valodas uz otru, fiziku, ķīmiju, daudzas citas. Krievu skolu aizstāvības piketā gados jaunu cilvēku ir maz. Sanākušie pensionāri ar īpaši skaļām ovācijām sveic eiroparlamentārietis Tatjana Ždanokas uzrunu. Viņa pateicās klātesošiem par ierašanos uz gājienu, kā arī pauda nepatiku par Krievijas televīzijas kanāla RTR raidīšanas pārtraukšanu Latvijā. Pārmetumus, ka šādi Krievu štāba piketi varētu vēl vairāk šķelt sabiedrību, Ždanoka noraida. Mēs, Latvijas Krievija, jau 20 gadus cīnāmies par Krievu valodas statusu. Ļoti vienkārši atrisināt šo jautājumu. Pieņemt kārtīgo likumu, kur Krievu valodai būtu vismaz tā kā Ukraina reģionāls valodas status. Kamēr šis jautājums nebūs atrisināts, mēs cīnīsimies. Kad uzrunas pie ministru kabineta bija beigušās, protestētāji devās uz izglītības ministriju. Tur pasākuma organizatori nolasīja dokumentu, kas iesniegts valdībā. Galvenā prasība ir atcelt Krievu valodas izglītības likvidēšanas plānus. Vecrīgā notiekošā akcija vienaldzīgus neatstāja garām gājējus. TV3 bija liecinieks 2 jauniešu konfliktam. Viņam nepatika Krievijas simboli. Krievijas simboli, jā, bet es vienkārši skaidroju, jā, ka mēs nesam pret Latviju, mēs vienkārši ir Krievi un uzskatām šo karogu par savu un visu. Nec pie valdības nama, nec izglītības ministrijas amatpersonas pie protestētājiem neiznāca. Nozares ministre Ine Druvieta iepriekš paziņoja, ka Krievu skolu aizstāvjus aicina paust viedokli pie sarunu galda, nevis uz ielas. Jānis Zariņš, Sergejs Medvedevs, TV3 ziņas. Krievijas valsts